Jā, labrīt, godātais Ribickungs, godātais Druķikungs, konferences dalībnieki, moderātorkungs. Un tiešām jūs visi ir liels prieks sveikt, ekonomikas ministrs Danis Reizniecis Ozols un ministrijas vadības vārdā šajā konferencē. Un es ceru, ka šajā konferencē tiešām būs liels pienesums, ņemot vērā to, ka šodien šeit ir vairāki ārvalstu eksperti un mums būs iespēja dalīties pieredzē. Konferences nosaukums pazuda. Būvdaru kvalitātes kontrole un būvniecības tirgus uzraudzības Latvijā un Eiropā ir cieši saistīta arī ar ekonomikas ministrijas šīsdienas ikdienas darbu. Un šodien var apliecināt, ka tā būs un paliks arī ministrijas darba prioritāte arī turpmāk. Pēdējie divi gadu būvniecības nozarē bijuši lielu pārmaiņu. Bagāti, jāsaka, ir pieņemts gads ir pagājis, kopš ir pieņemts jaunais būvniecības likums un saistošie ministra kabineta noteikumi, kā arī ieviesti nacionālie Eiro kodeksa standarti. Šeit gan jāsaka, ka jebkurš likums vai kabineta noteikumi ir pilnveidojami un ne jums kā ekspertiem labāk zināms, kad arī šajā virzienā mēs strādāsim un gaidīsim priekšlikumus likumdošanas iniciatīvu izmaiņām. Jāsaka, darbi ir sācis un gadi jau aktīvi strādā jaunais būvniecības valsts kontroles birojs, kas īsteno būvdaru valsts kontroli publiskajām ēkām, nodrošina ēku pieņemšanu eksploatācijā un veica eksploatācijas uzraudzību. Sākot ar nākamo gadu, birojs vēl uzsāks publisko ēku būvprojektu un būvu ekspertīzes darba organizēšanas procesu. Vienlaicīgi jāsaka, esam aicinājuši arī biroju, tā vadītāja ļoti nopietni domāt arī ne tikai par šo uzraudzības un kontrolas funkciju, bet arī par preventīvo darbu, izglītošanas darbu un kā apliecinājums laikam ir arī šīs dienas konferences, ko Druķikungs jau ir kopīgi ar Tehnisko universitāti ir veicis, ir šīs dienas konferences, jo viena lieta ir kontrolēt, bet otra lieta ir maksimāli daudz strādāt un skaidrot nozarei jaunās likumdošanas iniciatīvas prasības. Un tiešām tas ir arī mūsu ministrijas uzstādījums, arī mūsu institūcijai strādāt arī ar preventīvo darbu. Jāsaka, šogad noslēgsies arī ļoti nopietns izaicinājums, tā ir jaunā būvniecības informācijas sistēma. Ceram līdz gada beigām viņu tā galvenojos virzienos nodot eksploatācijā. Protams, jo šodien ir skaidrs, ka sistēmas pilnveidošanai būs nepieciešami uzlabojumi. Uz šobrīd ir noslēgta 53 līguma ar pašvaldībām un būvvaldēm līdz nākošā gada martam. Ceram, ka visas būvvaldes noslēgs ar ministrijas sadarbības līgumu līdz nākamā gada beigām, cerams, arī galvaspilsēta pievienosies un integrēsies pie šī jaunā rīka. Un es tiešām ceru, ka katram no mums būvniecības procesā iesaistītajiem tas būs tiešām labs, palīgs un rīks, nevis apgrūtinājums. Jāsaka, ka aktīvi darbojas pēc būvniecības likuma stāšanās spēkā aktīvi veselu gadu darbojasies arī būvniecības padome, kura tiešām vētī un analizē visas likumdošanas iniciatīvas, ko izstrādā ekonomikas ministrija. Un šodien es tiešām gribu pateikt paldies nu jau bijušai būvniecības padomē, kas savas pilnvaras ir nolikusi. Un īpaši paldies pateikt Rožalaps kundzei un vēlēt arī sekmes jaunai būvniecības padomē ko vada Pēteris Dzirkaļu kungs, kura pilnvaras ir apstiprinātas un šonedēļ. Un mēs tiešām ceram uz konstruktīvu sadarbību konkrētiem priekšlikumiem, lai kopīgo darbu darītu labāk. Viens no lielākajiem izaicinājumiem jaunajiem būvniecības regulējumam ir nodrošināt būvju un būvdarbu kvalitāti atbilstoši mūsdienas standarta prasībām. Taču nākotnē ikviena būvniecības procesa posmā centīsimies spēcīgāk akcentēt trīs aspektus. Tā ir kvalitāte, drošība un, protams, arī atbildība. Skatoties perspektīvā, lielāka uzmanība tiks pievērsta arī paša būvniecības procesa pilnveidošanai, nodrošinot normatīvo bāzi, kas veicinātu kvalitīvu būvprojektu izstrādi, savu būvniecības kvalitāti un veicinātu to produktivitāti. Jums runājam par atbildību, tad par atbildības kvalitāti un drošību jāuzņemas ik vienam būvniecības ķēdē procesā iesaistītam. Šobrīd viens no nozīmīgākajiem draudiem
Diemžēl kvalitīvai būvniecībai ir arī ēna ekonomika. Lai gan tās līmenis būvniecības nozarē pēdējos gados ir mazinājies, tas joprojām ir ievērojams augstāks nekā tautsaimniecībā kopumā, un tāpēc sadarbībā ar Finanšu ministriju, ar nozari, mēs plānosim virkni iespējams arī likumdošanas izmaiņas, lai šo situāciju labotu. Protams, arī atbalstam arī elektronisko identifikācijas karšu ieviešanu būvniecībā nodarbinātajām personām. Tāpat strādāsim arī pie solidārās atbildības ieviešanas nozarē, skaidri nosakot katru būvniecības procesā iesaistītā dalībnieku pienākumus un atbildību. Šodien īpaši gribētu uzsvērt arī ģenerālu uzņēmēju atbildību. Plānojam arī pilnveidot darba laiku uzskaites sistēmu būvlaukumā un izstrādāt būvniecības līgumu standartu publiskajos pasūtījumos. Kā nākamā gada svarīgāko uzdevumu ekonomikas ministrija definējas būvniecības pamatnostāļu izstrādi un, kā jūs teicis, kopā ar nozari, ar būvniecības padomi. Līdz ar to plānojam izstrādāt kaut konkrētu rīcības plānu tuvākajiem 5 gadiem. Tāpat plānojam ieviest arī būvkomersantu klasifikāciju, kas šobrīd tiek veidot kā atklāta un vienota sistēma būvkomersantu kompetences un profesionalitātes novērtēšanai. Cienījamie konferences dalībnieki, būvmateriālu ražotāju un būvētāju, sadarbības partneri un kolēģi. Es tiešām šodien aicinu jūs domāt pāri savu biznesu un ikdienas darba robežām. Aicinu jūs uz diskusiju ar visaugstāko atbildības sajūtu pret sabiedrību, izvērtējot jaunā būvniecības procesa līdzinējo norisi un sniedzot priekšlikumus sistēmas pilnveidošanai. Noslēgumā tiešām gribētos pateikt ne tikai konferences organizatoriem paldies, bet īpaši paldies arī mūsu šodienas viesiem, kolēģiem no Igaunijas, Lietuvas, Somijas, Austrijas un Vācijas. Es tiešām ir liels gods, ka jūs esat atradušies laiku un ieradušies šai konferencē un spēsiet dalīties ar savu praksi pieredzi ar Latvijas būvniecības procesā iesaistītajām personām. Es vēl tiešām visiem veiksmīgu dienu konferences norisi, uzklausīt, kā jau teicu, ārvalstu pieredzi un dienas noslēgumā piedalīties paneļa diskusijā un ekonomikas ministrija atvērta un joprojām gaida priekšlikums sistēmas pilnveidē. Lai jau konferences. Paldies! Paldies, Ringolds.